Daudz cilvēku pirms vēlēšanām saka, ka politiķi tikai runā un runā, sola un sola, lielās un lielās, bet tā nav tiesa. Es analizēju pirmsvēlēšanu komunikāciju un es gribētu teikt, ka politiķi ļoti daudz strādā, daži pat ir hiperaktīvi. Nu, ja politiķi grupa atklājēji, viņi katru dienu kaut ko atklāja, piemēram, atklāja Ventspilī tenisa kortus vai glābšanas staciju Ķīšezerā. Tad ir politiķi ceļotāji, kas katru dienu ierodas kādā pilsētā, un šī ierašanās ir milzīgs notikums. Vēl ir politiķi dāvinātāji, kā piemēram Tatjana Ždanoka, kas uz 1. septembri dāvināja grāmatas skolēniem. Tad ir politiķi paziņotāji, kā piemēram Buzājeva kungs, kas ir atklājis genocīdu noslēpumus Baltijas valstīs, vai Jurševskas kundze, kas paziņoja, ka tēva diena mums būs jāsvin tikpat krāšņi kā mātes diena. Šie politiķi ļoti smagi strādā, bet visjaukākais ir tas, ka visi viņu darbi parādās internetu portālu ziņās. Tas, ko politiķi dara, notiek darba laikā, un lielākoties viņu algu maksājam mēs nodokļu maksātāji, jo vislielākā publicitāte ir tieši amatpersonām.